Hei. Šodien 4. Nedēļas noslēguma skrējiens. Plānā 26. Sajūtas. Liekas, ka būs grūti. Ķermenis tāds bišku iestīvs. Un saulīte. Šodien arī nebūs mans draugs. Kaut kādus 15 minūtes esmu skrējis jau. Un jūt, ka karstumiņš nāk no viņas. Lauki plašumi, tur tēlam aitiņas. Pirmie seši ir. Esmu uzlicis tādu mazo mērķīti. Noskrien 5. Patīkamā tempā. Un tad 6. Kilometru bišku ātrākā ritmiņā. Pirmā stunda ir 11 km rastīti. Esmu apmierināts. Un lai es labs tempiņš. Salīdzinot ar iepriekšējām nedēļām. Katru nedēļu bišku aug pēciņš. Un pirmie 2-3 km bija tādā iesildīšanos tempā. Tā kā manuprāt ļoti labi. Hei, govs, uzskrien! Aiziet! Uzskrien! Uzskrienam! Aiziet! Govīs! Divas stundas un gandrīz 23 km. Man prieks par savu ātrumiņu. Beidzot, es ieskrējis mežiņā un ēniņā, jo visu laiku sanāca pa sauli skriet. Baigi grūti. Tagad tāds atsvaidzinājums. Davai, vēl 3 km, aiziet! Rai, kas mani sagaida! Čubīs! O, mīlu! Čau! 2 stundas, 19 minūtes, 26, kāds 2 km. Katru nedēļu bišķiņu vairāk un bišķiņu ātrāk. Šitas bija labi. Cik šitas ir labi. Vau! Wow.